Čau, mani sauc Inga, un es esmu Root Code Guide co-founder, Start School studente un arī juriste. Pirms Start School es biju vienkārši juriste, darīju savu jurista darbu. Man nebija pilnīgi nekādas pieredzes, ne programmēšanā, ne kodēšanā un vispār tehnoloģijās kā tādās. Es nepieteicos gandrīz tāpēc, ka man bija tad jau 50 gadi. Es baidījos, ka es esmu vienkārši par vecu. Vēl es arī baidījos riskēt, baidījos no nezināmā, baidījos no programmēšanas. Nezināju, vai tikšu galā, vai man tas izdosies. Tas man paņēma gadu, jo es stājos jau arī pirmajā gadā, bet es nestājos līdz galam. Es sāku mēģināt to darīt un vienkārši nobijos. Un tad par to gadu es arī apdomāju lietas, skatījos, kā gāja pirmajai grupai. Un jā, tad es vienkārši to izdarīju, pieņēmu lēmumu un izdarīju. Jā, mēs strādājam ar komandu pie projekta saistībā ar apdrošināšanu. Tā ir regulēta nozara, tur daudz likumdošanas aktu un viss ļoti nopietni. Tā pašā laikā mēs jutāmies, es vismaz it kā man tā regulēšana nozara sēdētu uz pleciem, tas bija smagnēji un vispār nebija jautri un radoši. Un tad mēs meklējām jaunu ideju. Es ieteicos par savu ideju, par Root Code Guide, kur izmanto dzimšanas datus, planētu lokācijas, līdz ar to var noteikt cilvēka ēnas puses, talantus un konkrēto transformācijas ceļu, ko darīt ar ēnām. Un neskatoties to, ka tas nav tīri zinātniski pierādīts, man kursbiedri atbalstīja šo ideju, un es ļoti aizrāvos. Es pirms tam nekad nebūtu iedomājusies, un ka es kaut ko tādu darīšu, un kā arī nebūtu pati bez viņu tāda paskubinājuma uzdrošinājusies vispār tādu ideju stādīt priekšā. Cilvēki, kontakti cilvēki, tas, ka viņi ir ļoti pozitīvi, atvērti un vienmēr gatavi atbalstīt. Viena no ļoti grūtām lietām priekš manis bija pārvarēt sevi un uzstāties angliski, tāpēc, ka man ir kļūdiņas un man ir spēcīgs iekšējais kritiķis, taču es to izdarīju un savā ziņā tas man ir tāds kā izrāviens, jo pēc tam ar katru reizi kļuva ar vien vieglāk un tagad es droši varu pičot angliski. Visiem, kuri zina par Start School un ir uzdevuši sev šo jautājumu un domā par to, šī ir zīme, atbilde ir jā.